Varbūt Maija varam sākt, tad vārds tev. Jā, nu tad es gribētu pirmām kārtām tevi, Ainār, apsveikt ar uzvaru. Patiešām šī ir uzvara, jo šodien tiesa tevi attaisnoja digitālās televīzijas lietā. Varbūt var pastāstīt vairāk par to. Jā, dārgie draugi, tie, kas ir lietas kursā, vai tie, kas nav lietas kursā, šodien gan ziņu portālos informācijas ir bijis gana daudz, bet pirms es stāstu par šodienas tiesas lēmumu, kurā tiku pilnībā attaisnots, gribu nedaudz ieskatīties vēsturē un pastāstīt, par ko vispār ir šī tiesāšanās un kāpēc šī tiesvedība ir bijusi kā politisks process. Tātad pirms 18 gadiem apmēram 2003. gadā, tad, kad premjerministrs bija Einārs Repše, tika pieņemts lēmums, un tā bija tāda cīņa starp Jauno laiku un Tautas partiju, ka vajag apstrīdēt uzsākto cipartelevīzijas ieviešanu. Kā rezultātā tā laika premjerministrs Repše skaļi paziņoja, ka šī lieta ir noziedzīga un ka viņš nodod šo lietu uz prokuratūru. Un tā sākās šī politiskā prāva, kas ilga 18 gadus. Rezultātā daudz cilvēki jau ir miruši, un visbeidzot visi tie iesaistītie ir attaisnoti. Un kāpēc tad tika uzsākta šī otrā cipartelevīzijas sāga saucamā? Atbilde ir ļoti vienkārša. Tāpēc, ka pirmais tiesnesis tajā lielajā cipartelevīzijas lietā bija patreizējais ģenerālprokurors Stukāns. Viņš bija tieši tas cilvēks, kas pirmajā instancē notiesāja cilvēkus, tādā veidā paužot savu attieksmi par šo lietu. Bet tā kā nākamās tiesu instancēs šie cilvēki ir bijuši attaisnoti, tad, protams, kad viņš kļuva par ģenerālu prokuroru, tad viņam bija vēlme novest lietu līdz galam. Kā to teica prokurors Zelčs, ir jāsadod kādam pa pirkstiem, pa nagiem, un līdz ar to tam bija politisks uzstādījums, jo ir nepieciešams atriepties, jo redziet, tā lielā lieta ir izgāzusies. Jautājums, kāds sakars tai lielajai lietai ar šo mazo lietu? Situācija ir ļoti vienkārša. Lai lielajā lietā tomēr notiesātu cilvēkus, kuri tiek tiesāti jau 18 gadus, bija nepieciešams radīt šo fona lietu, kur redziet, ap cipartelevīziju valstī ir daudz dažādas neskaidrības, un lai tas fons būtu tāds, redziet, mēs te gribam vēl kādu notiesāt, un tur notika tā visa dancošanā pa Andres šķēli. Un es teikšu tā, ka rezultāts ir tāds, ka Stukānam bija savas intereses novest lietu līdz galam. Zelčam, kurš arī ir bijis kā prokurors kopš pirmsākumiem tajā pamatlietā, un Bordānam ar Jurašu ir politiska interese, jo viņi ir izveidojuši savu partiju ar mērķi cīnīties pret tā saucamajiem oligarhiem. Kā jūs atceraties, 2011. gadā tika uzsākta slavenā oligarhu lieta, kura 5 gadu laikā klusi izčākstēja, jo 5 gadu laikā netika atrasts neviens skelets manā skapī, kā rezultātā lieta varētu nonākt līdz tiesai. Un tur, protams, Bordānam ar Jurašu, tajā laikā bija arī Strīķe, kura aktīvi tajā visā procesā darbojās, viņiem bija jānoved tā lieta līdz galam. Un viņi attiecīgi izveidoja partiju, apvienojot spēkus jaunā konservatīvā partija, un viņi nāca uz vēlēšanām, sakot, kuriem cilvēkiem būs jāsēž cietumā. Tātad nevis, vai kāds cilvēks ir pārkāpis likumu, bet tas ir viņu politiskais uzstādījums. Un tādā veidā viņi arī tika ievēlēti. Pirms iepriekšējām pašvaldību vēlēšanām jaunā konservatīvā partija savā priekšvēlēšanu avīzē skaidri rakstīja, ka principā Lembergs ir iesēdināts cietumā, lai gan viņš vēl nav notiesāts, tikai pirmajā instancē, ir jāsēž pārējiem oligarhiem. Pirmkārt, es sev nekad par oligarhu neesmu uzskatījis, bet sorosisti tādu iesauku ir iedevuši.
Viņiem bija tie visi teatralizētie oligarhu kapusvētki. Tāds imidžs tika izveidots daudzu gadu garumā. Bet Bordāns ar Jurašu attiecīgi pat apsolīja cilvēkiem, ka viņi novedīs to lietu līdz galam. Jautājums ir, vai mēs dzīvojam tiesiskā valstī, vai tikai tāpēc, ka Bordānam ar Jurašu gribās kaut ko novest līdz galam. Un tā arī tika apvienoti šie cilvēki, ģenerālprokurors Stukāns, prokurors Zelčs, tieslietu ministrs Bordāns un juridiskās komisijas vadītājs Jurašs. Viņi apvienojās vienā grupējumā, kuriem bija kopīgas intereses. Un tad pagājušā gada pavasarī šī lieta, kura knābā gulēja 10 vai pat 13 gadus, 5 izmeklētāji viņu ir skatījuši un nekādas nelikumības nebija atraduši. Prokurors Zelčs paņēma šo lietu un teica, es viņu novadīšu līdz galam. Viens pats uzrakstīja apsūdzību un, attiecīgi, pagājušā gada pavasarī uzrādīja manu apsūdzību. Un, ziniet, tad, kad tas notika, es sasaucu preses konferenci pie prokuratūras, pie Raņa pieminekļa un masu saziņas līdzekļu pārstāvjiem, žurnālistiem arī teicu, ka es esmu pārsteigts, ka man inkriminē lietas, ar kurām man nebija nekāda sakara. Jo 2009. gadā, 12. martā, krita Godmaņa valdība, kurā es ieņēmu satiksmes ministra amatu. Tad krita valdība. Un mūsu laikā mēs tiešām izvēlējāmies Latvtelekomu kā labāko pretendentu caur konkursu, kur apstiprināja valdība, ka viņi ieviesīs ciparu televīziju. Bet visa ieviešana notika Dombrovska valdībā, kur apstiprināja 12. martā 9. gadā. Tad, kad satiksmes ministrs bija Kaspars Gerhards, iekšlietu ministrs bija Artis Kampars no Jaunā laika, un premjerministrs bija Valds Dombrovskis. Un, attiecīgi, 30. martā tika noslēgti līgumi saistībā ar ciparu televīzijas ieviešanu. Tad mani vainot par līgumiem, kuri it kā pēc prokurora viedokļa nebija pareizi noslēgti, nebija izdevīgi, nebija pat teorētiski iespējams. Jo es tajā laikā biju Saeimas opozīcijā, Saeimas opozīcijas deputāts. Bet, diemžēl, prokurora iztēle ir bijusi tāda, ka neskatoties to, ka es nebiju valdībā, ka arī mani pie reizes ir jātiesā. Kas ar to visu, ko es ar to visu gribu pateikt? To, ka šī lieta ir bijusi politiska jau no pirmsākumiem, no pirmās dienas, jo bija politisks uzstādījums, ka ir nepieciešams kādu notiesāt, ir jārada fons tai pamatlietai. Un tad, kad sākās šī iztiesāšana, iespējams, Jurašs, Bordāns gaidīja, ka Šlesers izvairīsies no šīs tiesvedības, vilcinās, un tad viņiem tiks radīts fons, ka, redziet, Šlesers tiek tiesāts, Šlesers sēdēs cietumā, viņš izvairās no šīs tiesvedības, bet notika pretējais. Es, Ainārs Šlesers, neizlaidu nevienu sēdi, piedevām. Tad, kad es biju ārzemēs un saslimu ar Covidu, es sazinājos ar tiesu pārstāvjiem un teicu, ka es esmu gatavs piedalīties tiesu sēdēs attālināti, neskatoties uz slimību, kuras principā varēja droši mēnesi lūgt atlikt, jo man bija ārsta zīme, es nevarēju ierasties Latvijā. Līdz ar to bija mērķis pabeigt šo tiesvedību līdz pagājušā gada jau Ziemassvētkiem. Tad, kad prokurors Zelčs saprata, ka visi viņa argumenti ir izgāzušies, liecinieki, kas nāca liecināt it kā pret mani, liecināja tā kā mani advokāti, teikdami, kad visi bijis pareizi, tad sanāca sekojušais, ka Zelčs saprata, ka lieta sāk izgāzties. Un viņš sāka vilcināt, viņš sāka mainīt apsūdzību, bet tiesnesis viņam neļāva to lietu vilcināt. Rezultātā, tad, kad sākās tiesu debats, tad prokurors Zelčs nevienreiz nepiedalījās. Viņš neatnāca nevienreiz uz šīm debatēm. Uz debatēm sāka nākt citi prokurori, katrs pa 2, pa 4 stundām pasēdēja tur, protams, attālināti. Līdz ar to prokurors, kas uzrādīja apsūdzību, nemaz neizrādīja vairs interesi, jo viņš neticēja šai lietai. Un tad, kad pēc debatēm viņam bija iespēja nākt ar savu repliku,
kas paredzēts tiesā, tad paust savu prokuroru viedokli, viņš atsakās. Viņam nav vairs viedokļa, ko paust, jo neviens arguments viņam vairs rokās nepalika. Un rezultātā, tad, kad tiesai bija jāpieņem gala lēmums, tad izrādījās, ka ne tikai es neesmu vainīgs, ka tieku attaisnots, bet tika attaisnoti pilnībā visi apsūdzētie. Un jautājums ir, kā tas tā ir sanācis, ka tiesa visus ir attaisnojusi. Protams, es nevaru komentēt tiesneša visus argumentus, jo šis spriedums, kurš patreiz ir tikai īsajā formā pieejams, garais spriedums būs pieejams pēc kāda ilgāka laika, bet galvenā lieta, tas, ko šodien tiesas zālē tiesnesis pateica, kad viņš nav atradis nevienu argumentu, kāpēc cilvēki būtu jātiesā. Nevienu argumentu, jo Latelekoms nekad sevi nav atzinis kā cietušais. Latelekomam nav radīti nekādi zaudējumi, vēl vairāk. Latelekoms, pateicoties Ciparu televīzijai, ir nopelnījis vairākus 100 miljonu eiro pēdējo gadu laikā. Tātad, ja Latelekoma īpašnieks 51% ir Latvijas valsts, tad Latvijas valsts ir nopelnījusi vismaz 100 miljonus pateicoties tam, ka ir ieviesta šī ciparu televīzija, ka Latelekoms vairs nav tas vecais Latelekoms, bet modernais uzņēmums TET. Šis uzņēmums ir pavisam savādāks nekā ir bijis iepriekš, jo viņi ir pārgājuši uz šīm modernām tehnoloģijām, interneta pakalpojumiem, jo tie, kas atcerās vecais Latelekoms, tie bija stacionārie telefoni. Uzdošu tagad visiem jums vienu jautājumu retorisku. Cik cilvēki no jums izmanto stacionāro telefonu, kas stāv kaut kur uz galda jūsu mājā? Varbūt birojā, bet vai jūs izmantojat mājās? Tad otrs jautājums. Cik cilvēkiem vispār vēl mājās ir stacionārais telefons? Jo visi izmanto šos mobīlos telefonus, iPhones. Principā vecais Latelekoms ir miris, un pateicoties šim projektam, Ciparu televīzijai, Latelekoms šodien ir vērtīgs, liels uzņēmums, kas katru gadu nopelna no 30 līdz 40 miljonu. Ja jūs saskaitiet pēdējos 10 gadus, tad Latelekoms ir nopelnījis vairāk nekā 300 miljonus. Visa nozara ir radījusi pievienoto vērtību vismaz miljarda apmērā. Tie ir oficiālie cipari, kas izskanēja tiesas procesā. Tas nozīmē, ka tiesāt cilvēkus, starp citu, daudz cilvēkus es pat dzīvē nebiju redzējis, kuri arī tika tiesāti kopā ar mani. Tie cilvēki, kas tajā laikā vadīja Latelekomu, un es teikšu šodien atklāti, tie cilvēki ir pelnījuši 3 zvaigžņu ordeņus par to, ko viņi ir izdarījuši valsts labā, uzņēmuma labā, bet, diemžēl, viņi visu šo pēdējo gadu bija apsūdzēti. Uz apsūdzētā sola sēdēja tikai tāpēc, ka Stukānam, prokuroram Zelčam, tieslietu ministram Bordānam un bijušam Knāba operatīvo lietu vadītājam Jurašam bija svarīga šī lieta politiski, jo viņu reitings ir tikai 3%. Ir liela varbūtība, ka viņus nemaz neievēlēs nākamajā saimā, un tāpēc cīnīties pret Šlesaru politiski viņiem bija izdevīgi. Bet es viņiem tādu iespēju negribēju dot, un tāpēc man atgriešanās politikā šodien ir sajaukuši viņu kārtas. Viņiem bija plāns, lai šī tiesvedība ietekmētu nākamās vēlēšanas. Viņi bija domājuši, ka es izvairīšos, un viņi varēs ap mani šīs savas kājas slaucīt un tā kā daudzīt kā boksa maisu. Bet man atgriešanās, tas, ka es izveidoju partiju, savācu kolosālu komandu no gudriem, profesionāliem cilvēkiem, tas, ka mēs esam pieņēmuši lēmumu ar savu komandu piedalīties nākamajās vēlēšanās, tas bija negaidīts pagrieziens, un tagad pēc šī attaisnojošā sprieduma šodien viens no žurnālistiem, kurš uzdeva jautājumu, viņš saka, kā tas tā varēja būt, kad tā saucamā Bordāna un Juraša tiesa, kurā viņi salika tiesnešus, nevarēja jūs notiesāt. Jūs iedomājaties jautājums, ko man prasa žurnālisti. Tā taču ir Juraša un Bordāna tiesa. Tā tautā viņu sauc. Man atbilde ir ļoti vienkārša, ka neskatoties uz to, ka viņi ielika it kā savus tiesnešus,
Bet tiesneši jau ir tikai un vienīgi cilvēki. Un ja viņi neredz nevienu argumentu, ka cilvēks ir pārkāpis likumu, tad viņi nevar notiesāt bez neviena argumenta. Un es domāju, ka tas ir bijis tas iemesls, kāpēc šodien arī tika pieņemts attaisnojošs spriedums. Jo, ja būtu kaut vai viens arguments, jo daudz saka, gan jau, kad var kaut ko atrast, kaut vai vienu skeletiņu, bet kā bija ar slavenu oligarhu lietu, 5 gadus es tiku pakļauts visām šīm represijām, notika izmeklēšanas, un gala rezultātā es tiku attaisnots visos jautājumos. Tad tajā lietā es esmu attaisnots, tagad es esmu atkal attaisnots. Bet tas, kas reāli ir noticis, es jums, dārgie draugi, teikšu, ka šī tiesvedība tiešām ietekmēs nākamā gada vēlēšanas. Izskatās, ka Bordāns ar Jurašu ir cietis totāli fiasko. Viņi ir izgāzušies. Viņa politiskais uzstādījums, diemžēl, netika realizēts tādā formā, kā viņi to bija cerējuši. Un tagad būs cīņa, lai Bordāns un Jurašs nenonāk uz apsūdzēto sola. Par ko mēs viņus varētu tiesāt? Ne jau es esmu tiesnesis, ne jau es tiesāšu, bet tas, ko es šodien atklāti pateicu mūsu ģenerālprokuroram Stukānam, lai viņš izdara izvēli, ir priekšvēlēšana laiks, lai prokuratūra nelien politikā, lai neapkaro oponentus, kā jūs redzat, viņš grib aiztaisīt baznīcu ciet. Viņš uzskata, ka tie cilvēki, kas atnāca pie prezidenta pils, pret viņiem visiem ir jāierosina lietas. Tā domā mūsu ģenerālprokurors. Bet tagad, tad, kad es uzdevu jautājumu, kāpēc jūs piesadzat Bordānu un Jurašu, kāpēc jūs piesadzat šo kukuli 500,000 eiro apmērā, kuru saņēma Juraša ģimene, par to, ka viņi piesadza Guseļnikovu, PNB bankas vadītāju, kurš izlaupīja šo banku, tad kāpēc tas viss notiek? Un atbilde ir ļoti vienkārša, ka Stukānam būs liela izšķiršanās. Ja viņš neizvirzīs apsūdzības pret Bordānu un pret Jurašu, tad viņš acīm redzami parādīs to, ka viņš ir daļa no šī noziedzīgā režīma. Un kā jau es esmu teicis, kad rudenī šo režīmu tauta iznesīs ārā ar kājām pa priekšu. Šim režīmam ir jāaiziet uz visiem laikiem. Un tie, kas kalpo šim režīmam līdz oktobrim, arī viņiem būs jānes atbildība par to, ka viņi ir nostājušies pret tautu, par to, ka viņi piesadz visas šīs noziedzības. Noziedzība mūsu valstī ir ļoti daudz. Tas nav tikai šis 500,000 kukuls. Ir miljardi, kas tiek aizņemti, miljardi, kuri tiek tērēti pa labi, pa kreisi. Tiek slēgti līgumi par šīm vakcīnām, par kurām neviens nezina, kur tā nauda aiziet. Tad 4,7 miljonu vakcīnu ir nopirktu. Un tagad jau koalīcijas partijas runā, ka vajag izbeigt visus šos ierobežojumus. Beidzot, es sapratu, kas maksās par šīm vakcīnām, no kurienes tad nāk šī nauda. Tālāk mēs redzam par šīm dārgajām gultām, par kurām visi ļoti labi informēti, 666,000 par vienu gultu. Un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā noziegumi ir ļoti daudz. Tad rezumējot visu to, ko es šodien jums stāstu, lieta ir pilnībā izgāzusies pret mani. Es pilnībā tiku attaisnots kopā ar pārējiem cilvēkiem. Protams, prokurors var tur mēģināt kaut ko pārsūdzēt, bet viņš ir zaudējis šo procesu tikai tāpēc, ka viņš nenāca un viņš pat neuzturēja šo apsūdzību, tāpēc, ka viņam nebija vairs neviena argumenta. Viņa mērķis bija šo lietu izmantot priekš tās lielās lietas. Un bija ļoti interesanti, tad, kad tika uzdots jautājums viņa kolēģiem, citiem prokuroriem, kur tad ir palicis un pazudis prokurors Zelčs, tad viņi teica, ziniet, viņš nodarbojas ar savu pamatlietu. Pagaidiet, šeit ir apsūdzēti daudzi cilvēki, bet viņš ir kaut kādā citā pamatlietā. Tā kā šis process ir bijis politizēts, un man ir liels prieks, ka tiesa nepakļāvās spiedienam un pieņēma šādu attaisnojošo spriedumu. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka šī tiesvedība, šis process un viss pārējais, kas patreiz notiek valstī, tas palīdzēs mums nomainīt šo noziedzīgo režīmu. Un gala rezultātā Kariņš, Levits, Bordāns, Jurašs, šie cilvēki ir liela varbūtība, ka nonāks uz apsūdzēto soli. Jo patreiz viņu sargā esošā vara, sargā ģenerālprokurors Stukāns un tādi visādi zelči.
Bet tad, kad vara nomainīsies, tad šos cilvēkus tiesās par tiem noziegumiem, ko viņi Latvijā ir sastrādājuši. Tā kā Maija, vari droši uzdot man jautājumus. Ainār, es esmu pārliecinājusies jau kopš iepriekšējā laiva, kad es netiku, ka teiksim tā, mans darbs šeit ir padarīts, tagad tu varēsi mierīgi turpināt visus laivus pats, bez manis, tev moderators vairs nav vajadzīgs, tu lieliski vadi šos laivus, paskaties, cik mums daudz cilvēku ir laivā, un tu patiešām aizskar ļoti svarīgas tēmas. Es ātri nolasīšu, ko mums rakstījuši zem taviem postiem, tev cilvēki tiešām apsveic. Apsveic ar uzvaru, tas ir tikai sākums. Nē, es atvainojos, Maija. Šī uzvara, tā ir maza uzvara. Viņa ir svarīga man personīgi, bet lielo uzvaru mēs kopā svinēsim oktobrī, tad, kad, kā es šodien pateicu, kad esošo varu ar kājām pa priekšu iznesīs no ministru kabineta, no Saeimas, un tad, kad viņi nonāks pilnīgi ārpus šī komforta, jo šai varai pēdējos 20 gadus krīzes nav bijušas. Tad, kad ir krīze, viņi palielina algas ministriem, deputātiem, ierēģiem, tiek maksāti milzīgas algas, tiek maksātas biroja darbiniekiem politiskajiem. Tam visam pienāks gals, un tā lielā uzvara tuvojās, to lielo uzvaru mēs sasniegsim visi kopā, un tas būs šī gada oktobrī. Zini, ko jau cilvēki raksta komentāros, to tavu spārnoto teicienu. Es tagad piedāvāju, ka mēs pilnīgi uztaisīsim kaut kādas, nezinu, tur tēkreklus vai ko ar šo te teicienu tavu, ar kājām pa priekšu. Tikko vēl es redzēju, viens bija skatītājs, krievu runājošais uzrakstījis ar krievu burtiem to pašu latvisko ar kājām pa priekšu. Tā kā šis būs tagad tavs sauklis, un es domāju, ka mēs sagatavosim visādus printētos materiālus, palaidīsim, un visi tie, kas atbalsta vispār šo partiju, šo kustību un ir pret esošo režīmu, un kas grib tikt vaļā no esošās valdības, tad lūdzu izmantojiet šo te saukli ar kājām pa priekšu. Tā kā, Ainār, tu esi uzsācis pilnīgi jaunu kustību. Mēs jau varam ar galvu pa priekšu, bet tas nebūs pārāk civilizēti. Nesīsim ar kājām pa priekšu. Tagad es aicinu apvienoties visus tos, kas grib iznest šo noziedzīgo režīmu ar kājām pa priekšu. Nāciet manā komandā, apvienosimies un svinēsim kopā uzvaru šī gada oktobrī. Bet, Klau, vai viņi tiešām sēdēs uz apsūdzēto sola? Protams, es neesmu ne prokurors, ne tiesnesis, bet tie fakti, kas manā rīcībā ir par šo 500 000 kukuli, kurus saņēma oficiāli Jurašu ģimene, par ko viņiem maksāja PNB banka, kura tika izlaupīta. Pazuda nauda, Guseļnikovs aizlaidās ar šo naudu, un to visu piesedza Bordāns ar Jurašu. Ja tas nav kukuls, ja tā nav maksa par jumtu, tad lai Juraša Bordānu paskaidro, par kādiem pakalpojumiem Guseļnikovs maksāja Jurašam, kurš tandēmā ar Bordānu nodrošināja šo jumtu. Lai paskaidro, varbūt tiešām ir kaut kāda īpaša informācija, bet griez kā gribi, vai tas bija jumts vai bankas izlaupīšana, kam tika sniegtas atbilstošās konsultācijas. Par šādu noziegumu cilvēkiem ir jāsēž uz apsūdzētā sola. Un es ceru, ka tas tā arī būs. Bet par pārējām lietām, kas ir saistītas ar šīm vakcīnu iepirkumiem, ar šo genocīdu, kas notiek pret Latvijas tautu, par to, ka 62 000 cilvēki tiek izmest uz ielas, neviens nedomā, kā pabarot šos cilvēkus, kā šie cilvēki pabaros savus ģimenes. Tas ir genocīds. Un es domāju tā, ka tas cilvēku skaits, kas sēdēs uz apsūdzētās sola, būs ļoti garš, tā kā Kariņa, Levita, Bordāna un Juraša. Gatavojieties, jums būs jāsēž uz apsūdzēto soli. Bet notiek jau vispār brīnumainas pārvērtības. Dombrava no Nacionālās apvienības paziņo, ka vajadzētu atcelt kodu režīmu, kā arī Zaļo zemnieku pārstāvis. Tas pats Tavars arī jau to pašu tagad saka. Plus JKP, Bordāna un Juraša klāns, kuri gribēja visus piespiedu kārtā nopotēt un ieviest kodu režīmu, pēkšņi mēģina ielikt aktuālajā tēmā. Saprotu, tas tā kā laikam tagad modē. Trendīgi ir ielikt aktuālajā tēmā un runāt par kodu atcelšanu. Tad, kad mēs dibinājām partiju Latviju pirmajā vietā, mēs skaidri pateicām, mēs esam par brīvprātīgu vakcināciju. Mēs nebijām pret vakcināciju, mēs neesam arī šodien pret vakcināciju. Jo ne vakcinācija, ne nevakcinācija nevar nevienam cilvēkam garantēt, ka viņš nesaslims. Un patiesībā tas, par ko mēs runājam pagājušā gada augustā dibinot partiju,
ir bijusi patiesība. Jo šodien, ko mēs redzam, slimo gan vakcinēti, gan nevakcinēti. Bet tā problēma mūsu valstī ir tāda, kad 80 miljonus pauļus, es nezinu, nozaga, notrallināja, kur viņš viņus lika, tur pērkot šīs dārgās gultas par 666 000, par ko valdības sēdē nespēja pat paskaidrot, kur nauda ir pazudusi. Reāli Latvijā, visos Latvijas reģionos bija jāizveido Covid centri, kur cilvēki varētu nākt un ārstēties. Kāpēc šodien ir aizliegts ārstēt cilvēkus, kas ir saslimuši? Kāpēc viņi kā spitālīgie guļ mājās, labākā gadījumā kāds pa telefonu viņus konsultē? Kāpēc viņi nevar aiziet? Es savā laikā, tad, kad ārzemēs slimoju, man bija tāda iespēja, gan negāja, bet mana sieva un mans dēls aizbrauca uz Covid centru un viņiem tika sniegta palīdzība. Viņi varēja nodot asins analīzi, viņi varēja veikt plaušu analīzi, viņiem iedeva zāles, tas viss bija par brīvu. Kāpēc Latvijā nekā tāda nav? Tāpēc, kad esošā vara ir izzagusi šo Covid atbalstam doto naudu, viņi ir pazudusi visdažādākos veidos. Un mēs noteikti atradīsim, kur tā nauda ir pazudusi, kurās kabatās viņa ir palikusi. Jo tas, ka slimi cilvēki netiek ārstēti mūsu valstī, tas ir fakts. Tas ir tas, ko mēs šodien piedzīvojam, un tas ir noziegums, tas ir genocīds pret mūsu tautu, kura netiek ārstēta. Un tas, ka daudzi tagad mēģina teikt, mēs arī esam par to, lai atceltu visus ierobežojumus, visi šie pauļuti un jēkāpisti un pārējie, viņi taču ir lūzeri, viņi taču pēdējie, viņi ierauga, kad Boris Džonsons saka, mēs atceļam ierobežojumus. Citas valsts pasaka, kad atceļ ierobežojumus, Igaunija, Lietuva, un tagad viņi arī spiesti skriet pakaļ un teikt, nu, mēs tad arī. Kāpēc tad viņi nevar pieņemt lēmumu, redzot to, ka tiešām slimo lielākā daļa vakcinēto cilvēku un vakcīna neaizsargā, un tagad daudzi ārsti, profesori ārzemēs izsakās par šīm lietām un saka, ka šī vakcīna neaizsargā. Viņi nedod ne imunitāti, ne arī pasargā no slimošanas. Nu, tad vienkārši jācitē vēlreiz mans draugs ārsts Jānis Zaržeckis, ka uzskatīsim, ka omikrons tā ir dieva dāvana, kura ir dota, lai cilvēki vienkārši vieglā formā pārslimotu šo slimību un varētu normāli dzīvot. Tas ir tas, kas šodien ir pilnīgi skaidrs. Un tas, ka mūsējie sāk runāt, ka kaut kāda ir jāceļ, pagaidiet, kas ir noticis? Turisma nozara ir iznīcināta. 62 000 cilvēki ir izmesti uz ielas, par ko savā jaungada uzrunā ne Kariņš, ne Levits vispār nepiemin ne vārdu. Viņam neinteresē 62 000 cilvēku. Tas ir genocīds pret Latvijas tautu. Viņi gatavi teikt, brauciet prom no Latvijas, jūs mums neesat vajadzīgi. Mēs dzīvojam aizņemoties šos miljardus. Mēs esam iedzinuši valsti parādos. Nākamās paaudzes būs spiestas strādāt un atdot šos parādus, ko Kariņš, Levits, Pauļuts un Bordāns ar Jurašu ir sastrādājuši. Un šodien, pat ja viņi kaut ko runā, visdrīzāk tiks atcelti ierobežojumi, bet Latvija būs viena no pēdējām, un te arī jācitē droši vien mans draugs un kolēģis Vils Kristopāns, kurš teica, ir liela varbūtība, ka viņi izdomās, ka maskas vajag saglabāt un ierobežojums līdz 30. gadam, un tā būs kolosāla iniciatīva, kā viņi saka, vajag inovatīvā formā strādāt. Latvija kļūst par aborigēnu valsti, mūsēji aizbrauc prom, un tie, kas ir palikuši, tie, kas nav aizbraukuši vai nav nomiruši, staigā ar maskām. Un tad ķīnieši, japāņi un pārējie brauc uz Latviju un skatās, kā tad dzīvo šie aborigēni. Es varbūt tā drusku, kas saka, melnais humors, bet tas ir, diemžēl, izskatās, ka mūsu vadītājiem nezinu, kas viņiem tur galvā ir, bet smadzenes tās tiešām nav. Nesaprot viņi, ka šodien ir jāceļ nekavējoši visi ierobežojumi. Kāpēc es nevaru aiziet uz Rimi veikalu, iepirkties? Kāpēc es nevaru aiziet uz lielo veikalu? Es esmu izslimojis. Un tie cilvēki, kas ir izslimojuši, un viņiem ir antivielas, bet viņiem nedod šo saucamo kodu. Kodi. Tā ir pagātne. Viņi ir jāceļ. Cilvēkiem jādod iespēju normāli dzīvot. Ja nē, tad es teikšu tā, ka nevis 17, bet 18 vai 19 miljardi gada beigās būs kopīgais parāds, jo Latvija šodien ir lūzeru valsts. Ja. Mūsu budžeta deficīts šogad būs 10%.
Tā ir oficiālie dati. Un, ja kāds saka, nē, ekonomika attīstās gana labi, aizņematies 2 miljardus, notērējiet šo naudu un pasakiet, redziet, cik viss ir labi. Protams, ierēģi saņem labas algas, ministri un deputāti saņem labas algas, bet sausais atlikums, diemžēl, ir nožēlojams. Tā kā viss ir jāatceļ, bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tauta nav stulba, un viņi nedomās, ka tagad jēkāpisti un visi šie pārējie draugi ir tie, kas tūlītās atbrīvos tautu no šīm važām. Cilvēki zina, kas ir uzlicis cilvēkiem šos uzpurņus nesāt un visus šos ierobežojumus. Tā ir esošā vara, kuru mēs rudenī kopā iznesīsim ar kājām pa priekšu no valdības nama un no Saeimas. Ainār, es nevaru nepieminēt vēl vienu spārnoto frāzi, kas ir tikko dzimusi. Mūsu skatītājiem ļoti patīk. Es jau pati godīgi nevaru novaldīt smieklus. Man ļoti grūti ir tā saucamie jēkāpisti. Draugi, lūdzu, aplausus Aināram. Es varu kaut ko izdomāt citu, bet tā tautā viņus sauc. Klau, bet man, piemēram, ir tāds jautājums arī mūsu skatītājiem. Kurš būs tas spēks, kurš varēs izvest Latviju no tās briesmīgās bedres, kurā viņa būs uz šā gada rudeni? Kurš būs tas cilvēks vai kura būs tā komanda, kas reāli spēs izvest ārā no tās bedres? Es tagad nelietošu necenzētu leksiku, kaut gan man ļoti gribētos. Un šis ir jautājums jāuzdod katram sev, saviem draugiem, kolēģiem, paziņām, nedraugiem, vienalga. Bet, manuprāt, bilde redzama. Un atkal atgriežoties pie tā, ka lielākā daļa, kurus mēs tikko minējām, ir vienkārši pamainījuši pēkšņi savu viedokli, pēkšņi viņi spēlē pēc citiem noteikumiem. Kur tad ir viņu tas mugurkauls, kur viņš ir? Maija, bet padomi laikā tu atceries, kā bija. Bija tas komjaunatnes Lakstīgals, kas nāca regulāri uz komjaunatnes krastmalu, piedalījās demonstrācijās, sauca, lai dzīvo padomju Latvija, lai dzīvo mūsu lielie vadoņi, lai dzīvo Augusts Voss, lai dzīvo Ļeņins, Staļins un tā tālāk. Viņi dziedāja. Pēc tam daudzi pārmetās un kļuva par baigiem nacionāļiem. Tādi cilvēki ir daudz. Un viņi dzied. Mums taču šodien ir ļoti daudz cilvēku, kas dzied šai varai, skatās mutē, tāpēc, kad viņi gūs savu labumu, viņiem šī vara maksā, dod ordeņus, 3 zvaigžņu ordeņus. Šī vara viņiem dod visu patreiz, visu šīs privilēģijas, un viņi kalpo. Bet neskatoties uz to, valsts patreiz ir kritienā. Mēs krītam šajā parādu jūgā, kurš būs jādod. Un uz tavu jautājumu, tad ko darīt rudenī? Tad, kad valstī būs jau 18 miljardi parāds, kurš ir gatavs valstī palīdzēt, es teikšu tā, ka Latvijas sabiedrībai un vēlētājiem būs jāizdara izvēle. Tad pirmkārt ir ārkārtīgi svarīgi, lai uz vēlēšanām atnāk pēc iespējas lielāks vēlētājs skaits. Es gribu aicināt tos pilsoņus, kas dzīvo Latvijā, pilsoņus, vai tie ir latvieši, vai tie ir krievi, vai tie ir ebreji vai ukraiņi, tie, kas ir pilsoņi un kas ir tiesīgi balsot, jums ir jānāk un jāpiedalās vēlēšanās, lai šis režīms aizietu. Es gribu šodien uzrunāt visus tos tautiešus, kas dzīvo ārzemēs. Jums ir jāatrod laiks un iespēja atnākt uz vēstniecībām, kur notiks šīs vēlēšanas, un jābalso pret esošo režīmu. Kas attiecās par to, ko darīt ar valsti un kā izlīst no parādu jūga, es teikšu atklāti. Latvija ir pirmajā vietā, partija, kuru es pārstāvu. Mums ir 50 punktu programma, kurā ir, es uzskatāju, labākā programma ar konkrētu plānu, kā attīstīt Latvijas ekonomiku. Mums jāveido divpusējas attiecības ar visām pasaules valstīm. Mums jāpalīdz mūsu uzņēmumiem iekarot jauni tirgi. Mums jāpiesaista ārvalstu investīcijas. Mūsu vēstniecībām ir jākļūst par tām vietām, kuras strādās dienu un nakti, lai veicinātu Latvijas ekonomiku. Mums jāattīsta mūsu ražošana, mums jāizveido Nacionālā attīstības banka, kur veicinās biznesu Latvijā, kur atbalstīs nacionālo biznesu, lai beidzot Latvijā ir nopietni vietējie uzņēmumi, gan mazie, gan vidējie, gan lielie, un tāpēc ir vajadzīga viena nacionālā banka. Mēs šodien dzīvojam Skandināvu banku jūgā. Ir ārvalstu bankas, bet vietējās tiek iznīcināts, tāpat kā tika iznīcināta ABLV, tā arī tiek iznīcināts visa šī nozare. Patreiz šī vara grib tikai kontrolēt, tā ir represīvā vara. Konti tiek privātpersonām un uzņēmumiem slēgti ciet. Tas viss turpinās vēl un vēl un vēl. Un nevar būt tā, ka vara grib tikai kontrolēt. Varai ir jādomā, kā
attīstīt biznesu. Un es teikšu tā, ja tauta uzticēsies partijai Latvija pirmā vietā, ja mēs uzvarēsim un es kļūšu par premjerministru, esmu gatavs ar Latvijas mazo, vidējo un lielo biznesu katru nedēļu sēdēt valdības mājā pie apaļā galda ar darba devēju konfederāciju, ar Tirdzniecības rūpniecības kameru un runāt par valsts attīstību. Un ideja ļoti vienkārša. Katrs uzņēmums, kas var atnākt ar kādu konkrētu priekšlikumu, kā attīstīt biznesu, veicināt mūsu ekonomiku, šis uzņēmums ir jāatbalsta valdības līmenī, parlamenta līmenī. Jo tas, ko pateica Kariņš pirms neilga laika, ka mēs negribam vairs atbalstīt biznesu, tas ir lielākais absurds, ko premjeras var pateikt. Viņam šķiet, ka viņš ir tas salavecis, kurš dala naudu, viņam ir iedota kase, maciņš, un viņš dala šos aizņēmumus, bet patiesība jau ir pavisam cita. Šo valsti uztur uzņēmēji, kas rada biznesu, kas rada darba vietas. Šo valsti uztur tie cilvēki, kas strādā un maksā nodokļus. Šo valsti neuztur un neattīsta politiķi, kuri dzīvo no nodokļu maksātāja naudas. Mums ir nepieciešams valdību nolikt uz kājām. Pirmkārt, lai valdība saprastu, ka viņiem ir jābūt pateicīgiem visiem Latvijas iedzīvotājiem, kas strādā un nodrošina šos ienākumus valsts kasē. Un kamēr mūsu valstī ne premjers, ne prezidents, ne ekonomikas, ne finanšu ministrs, ne ārlietu ministrs nerunā par ekonomisko valsts attīstību, tik ilgi mēs slīgsim šajos parādos. Esmu gatavs uzņemties nākamās valdības veidošanu, esmu gatavs kopā ar profesionāļiem nodrošināt valsts attīstību, lai Latvija būtu bagāta un attīstīta valsts. Esmu gatavs zināšanas, kuras esmu ieguvis gan politikā iepriekš, gan biznesā, izmantot, lai tiešām palīdzētu Latvijai kļūt par vienu no bagātākām pasaules valstīm. Daudziem varbūt nepatīk tas, ko es esmu darījis, bet tas, ka pateicoties tieši man, lidosta Rīga 5 gadu laikā piedzīvoja 700% pieaugumu. Tas, kad aviācijas pārvadājumu pasažieru biļešu cenas no 500 lati nokrita līdz 20 lati un vēl lētāk, tas pateicoties tieši man personīgi, jo es piesaistīju Ryanairu, braucu uz Īriju, vienojos ar īrijas īpašnieku vadītāju Alīriju, lai viņi nāk un nodarbojas ar biznesu. Vienlaicīgi manā laikā tranzīta biznesa attīstījās veiksmīgi. Ostas bija pārpildītas ar kravām, Latvijas dzelzceļš strādāja un maksāja nodokļus. Šodien tranzīta nozara ir dotējama, viņa ir iznīcināta un patreiz, kā teikt, dzīvos parāda. Ainar, man patīk, ka tu vienreiz man tikšanās laikā biji teicis tādu lietu, ka partijām vispār nav nekādu plānu, ko viņi darīs pirmajā dienā, piemēram, pēc, kad viņi ir ievēlēti. Es nekad par to nebiju tā aizdomājusies, bet patiesībā tu varētu varbūt pakomentēt tieši šo, kādi ir, vai vispār mūsu partija ir plāni. Es to zinu, es esmu katru dienu šeit ar partiju, teiksim tā, es esmu tik ļoti tajā visā iedziļinājusies, ka es redzu, kā tas notiek, es redzu, ko mēs darām, es redzu, ko visi mūsu partijas biedri dara aizkadrā un jau tiek gatavota labs pamats tam, lai pirmās dienas jau mēs zinām, kas ir jādara un mums ir plāns. Varbūt pakomentē par to plānu, kas ir citi. Māja, tātad ir daži atslēgas vārdi. Viens ir investīcijas vietējās un ārvalstu, pie tā ir jāstrādā katru dienu. Otrs ir eksports. Vai tas ir preču eksports, vai tas ir pakalpojumu eksports? Eksports ir tas, kas ģenerē ienākumus. Nevis aizņēmums, bet eksports. Jā. Mēs domāsim gan pakalpojumu eksportu. Tātad IT sektors. Mums tiešām Latvija ir iespējams izveidot kā IT lielvalsti. Mums jāgatavo jauni IT speciālisti, kas iegūst labu izglītību mūsu universitātēs. Mums jāpiesaista arī studenti no ārzemēm, kas brauc uz Latviju mācīties un šeit strādāt, jo studenti tas ir tas, kas var ģenerēt Latvijai milzīgus ienākumus. Un tieši izglītība var kļūt par vienu no lielākām eksporta nozarēm, jo uz Latviju var braukt mācīties cilvēki no visas pasaules. Mēs zinām, ka medicīnas jomā daudz cilvēku brauc mācīties, bet kāpēc lai Latvija nekļūtu par jauno Silīcijas ieleju tieši šajā reģionā, kur cilvēki brauc no visām pasaules valstīm? Latvijā cilvēki var runāt gan latviski, gan angliski, gan krieviski, gan norvēģiski, gan franču valodā, gan citās valodās. Mēs esam valsts, kurā
cilvēki var brīvi justies. Mēs esam mazapdzīvota valsts. Kāpēc mēs nevaram mēģināt tiešām šos pakalpojumus eksportēt? Medicīna viennozīmīgi mums ir viena no labākajiem pasaules ārstiem Latvijā, bet vietējo cilvēku nav pietiekoši daudz. Un lielākoties šie pakalpojumi tiek dotēti no valsts puses. Līdz ar to mums ir jāpiesaista pacienti no visas pasaules, lai viņi brauc un tērē šeit naudu. Es teikšu tā, ka man ir plāns pirmajām 100 dienām, ko mēs ieviesīsim, visas lielās reformas. Tas, kas ir jāsakārto, mums ir jāizveido profesionāļu valdība un jāstrādā pēc principa 24/7. Tātad man ir vajadzīga valdībā ministri, kas ir gatavi strādāt dienu un nakti, lai izvilktu valsti no šī purva, kurā mēs patreiz esam nonākuši. Šodien pie mums ir jefiņi, jampampiņi, lūzeri, visi tie, kas valdībā strādā. Viņi taču dzīvē putekļu sūcēji nav pārdevuši. Ja kā viņi var attīstīt šo valsti, ja viņi dzīvo uz algas? Cilvēki, kas nesaprot ekonomiku, kas nesaprot biznesu, viņi nesaprot, kā nopelnīt, viņi var aizņemties, viņi valsti dzen šajos parādos. Protams, viņi grib kontrolēt, bet visi gribētu būt kontrolieri. Bet kas būs, ja valstī visi gribēs kontrolēt? Kurš tad īsti strādās? Līdz ar to mums ir vajadzīga valdība, kas tiešām ģenerēs idejas, ģenerēs projektus un kopā ar Tirdzniecības rūpniecības kameru, ar darba devēju konfederāciju bīdīs šo procesu priekšu. Man ir pārliecība, ka 4-8 gadu laikā Latvija var kļūt par vienu no attīstītākajām un bagātākajām pasaules valstīm. Man ir šī biznesa pieredze, esmu gatavs izmantot savas zināšanas un kontaktus, lai palīdzētu Latvijai piesaistīt tik daudz investīcijas no visas pasaules, lai Latvija reāli kļūtu par savu veidu Ziemeļu Dubaju. Ļoti daudzi man ir uzdevuši jautājumu, viņi tā kā saka, ko tas Šlesers tur murgo? Kāda Ziemeļu Dubaja? Te taču ir vēss. Bet tas ir ne jau tiešā, bet pārnestā nozīmē. Ziemeļu Dubaja tas nozīmē valsts, kas strauji attīstīsies, kurā būs milzīgi ekonomikas attīstības tempi. Kā jūs varbūt zinat, pirms vairāk kā 100 gadiem, pirms Pirmā pasaules kara, Rīga reāli bija Ziemeļu Dubaja, jo apmēram 15 gadu laikā, ja mēs apskatāmies uz Rīgu, visas šīs jūgenstila ēkas principā bija uzbūvētas 15, maksimums 20 gadu laikā. Rīgā šo 20 gadu laikā bija uzbūvēts vairāk nekā 700 jūgenstila ēkas. Tas nozīmē, Rīga no mazas pilsētas kļuva par lielu pilsētu. Kāpēc? Tāpēc, ka Rīgai bija pareizs vadītājs, Džordžs Armisteds. Tas bija mērs, kuram savā laikā pat tā bija Krievijas impērija, kad Krievijas imperators cars gribēja piedāvāt kļūt par mēru Pēterburgā, bet viņš bija Latvijas patriots, viņš Rīgā bija dzimis, un viņš teica, nē, viņš grib attīstīt Rīgu. Un Latvijai ir vajadzīgs līderis tāds, kā bija Džordžs Armisteds, kurš spēja saprast šos ekonomiskos procesus un padarīt pilsētu par bagātu, bet mums ir jāpadara valsts par bagātu, un es teikšu tā, ka visai esošai varai būtu jāaiziet prom. Ja viņiem, un daudziem no viņiem jānonāk uz apsūdzēto sola par to, ko viņi ir sadarījuši valstiem, par to genocīdu, par šīm zādzībām, par šo valsts iznīcināšanu, kura ir notikusi pēdējā laikā. Ainar, pēdējais jautājums, un pēc tam es vēl nolasīšu vienu interesantu ziņu, jaunumu, kas arī izskanēja burtiski pāris stundas atpakaļ. Tā ir ļoti tāda joprojām karsta aktuāla tēma, bet jautājums ir, vai tu zini, kas notiks, kas vispār plānojās ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā 7. februārī? Man informācija nav pārāk liela par šo datumu, bet tas, ko es esmu redzējis sociālos tīklos, ka šajā dienā visā pasaulē notiek kustība, kur cilvēki ar automašīnām, ar smagām automašīnām, droši vien arī ar vieglām, protestēs pret esošo varu. Viņi protestēs, lai būtu brīvība, lai tiktu atcelti visi šie ierobežojumi. Es uzskatu, ka, ja tas notiek visā pasaulē, ka tam arī jānotiek Latvijā. Un es aicinu, ja jūs esat gatavi protestēt, protestējiet, jo vairāk cilvēki protestēs pret esošo režīmu, jo labāk. Jo, ja jūs klusēsiet, sēžot uz šiem divāniem mājās, vai vienkārši varbūt sociālos tīklos šeit kaut ko pakomentēsiet, tas, draugi, ir daudz par maz. Ir jāsāk rīkoties. Ir svarīgi, lai cilvēki būtu pēc iespējas vairāk. Ja jūs gribat, lai esošais režīms tiek ar kājām pa priekšu iznesa rudenī,
tad mums ir jāapvieno tik lielas cilvēku masas. Mums jābūt cilvēkiem, kas tic tam, ka Latvija var kļūt bagāta un attīstīta valsts, bet bez esošā režīma, tad šiem cilvēkiem visā Latvijā ir jāapvienojas. Es būšu ļoti priecīgs, ja tādu cilvēku, kuri gribēs pievienoties šai kustībai, būs Latvijā ļoti daudz. Un es uzskatu, jo lielāka un vienotāka būs opozīcija, jo ātrāk mēs sasniegsim šo rezultātu. Jo tā kā mēs esam dzīvojuši līdz šim, turpināties nedrīkst. Un līdz ar to, ja 7. datumā cilvēki grib protestēt, protestējiet. Ja citās valstīs cilvēki, kā piemēram Kanādā, tur simtiem tūkstošiem mašīnu izveido šīs milzīgās kolonas signālus, tad ir svarīgi, lai arī Latvijā šo cilvēku un automašīnu būtu pēc iespējas vairāk. Es nezinu konkrēti, kas ir šī iniciatori Latvijā, bet es teikšu tā, ka šādam Vislatvijas protestam iniciatoram ir jābūt tieši Latvijas tautai. Beigās tādas jaunākās ziņas ir tādas, ka Kanādas premjerministram Justin Trudeau, kurš ir aizmucis un slēpjas nezināmā vietā, šovakar ir skatāma viņa preses konference, ko viņš tur būs pateicis. Es domāju, ka mēs ievietosim, ja vēl nav ievietots, es nezinu, nevarēju tagad pārbaudīt, mūsu Telegram kanālā, kas ir ļoti elementāri iegaumējams, tātad Latvija pirmajā vietā. Mums ir arī savs Telegram kanāls, kur dalamies ar visādām interesantām ziņām, aktuālām. Un es domāju, ka šovakar mums būs tātad arī ievietota šīta preses konference. Ainār, finalizējam šo laivu. Paldies visiem jums, kas piedalījās kopā ar mani šajā pēdējā stundā. Tiksimies pēc nedēļas, būs daudz aktuālie jautājumi, bet, kā es teicu, mūsu mērķis ir iznest šo korumpēto, šo režīmu noziedzīgo nevis nākamā, bet šī gada rudenī ar kājām pa priekšu. Mums ir jāpārņem vara, es aicinu apvienoties. Tā kā paldies un sadarbosimies!